Šorudeņ Jelgavas pieaugušo izglītības centrs uzsāks savu 13. sezonu, bet jau 4. reizi tika rīkot atvērto durvju dienu. Centra vadības bažas, ka ekonomiskās krīzes laikā Jelgavas un apkārtnes iedzīvotāja interese paplašināt savas zināšanas būs sarukusi, izrādījās aplams. Interesenti ieradās tik upelā skaitā, kā vēl nekad agrāk. No piedāvātajām 144 programmām, kā alēž lielākā interese apgūt kādu svešu valodu. Es tieši tāpēc arī izvēlos vācu valodu, ko es esmu kādreiz ir labi mācējusi viņu atkārtot vienkārši, jo es baidos uzsākt ko jaunu, jo domāju, man nav tik daudz laika, ko ieguldīt mācībās. Bet kur jūs redzat pielietojumu šajā vācu valodā? Literatūrā, ceļojumos. Pirms 3 gadiem pieaugušo izglītības centrs pirmoreiz piedāvāja kursu senioriem. Tagad ieguvuši lielu atsaucību. Daudz pensionāri vienlaikus raksta pieteikumus vairākām programmām, jo tā esot iespēja ilgāk saglabāt jaunību. Ziniet, es neesmu tiem cilvēkiem, kas pieredusi sēdēt. Es pieredusi, ka man visu laiku jākustās kaut ko jādara. Un kur pensionārs pielietos angļu valodu, no ar datoru viss skaidrs? Bet... Mācīšos kopā mazbērnu. Palīdzēšu viņam. Mēs ar saviem senioriem esam izveidojuši arī projektu un gaidām apstiprinājumu, kas mums pavērs durvis senioru izglītības veselības akadēmijai. Es domāju, visi seniori bagātinās savas zināšanas, kā uzturēt savu veselību, kādas aktivitātes varētu izmantot un kā vispār bagātināt savu dzīvi. Zīda apgleznošana, floristika, fotomāksla ir programmas, par kurām interesējas visdažādākā vecuma cilvēki, tostarp arī bezdarbnieki, jo apgūstot jaunas iemaņas, daudz cer uzsākt savu mazo ģimenes biznesu. Bezdarbniekiem un darba meklētājiem sadarbībā ar Nodarbinātības valsts aģentūru organizēt arī īpašu modulāru apmācību, kurā bez maksas var apgūt dažādas valodas, datora un interneta prasmes, kā arī auklas vai pacientu reģistrēšanas darba iemaņas. Pieaugušo izglītības centrā pagājušajā mācību gadā zinības apgūta vairāk nekā 4000 iedzīvotāji.